Daudziem patīk arvien garākas un karstākas vasaras, kādas tās kļūst Latvijā, un tādas patīk arī kokiem, jo tie var ilgāk, ātrāk un pamatīgāk augt. Bet šādas vasaras patīk arī kukaiņiem, kas savukārt grauž kokus. Un šajā epizodē ar kukaiņu pētnieku Agni mēs apskatīsim trīs mežam bīstamus kaitēkļus. Turklāt viens no tiem ir bīstams arī cilvēkiem. Sveiks, Agni! Sveiks! Mēs esam vietā, kur ir ļoti labi redzamas klimata pārmaiņas, bet ne tādā veidā, kā cilvēki pieraduši tās redzēt, jo šis izskatās vienkārši pēc kailciertas. Izstāsti, kas šeit notiek? Klimata ietekme, protams, ir ne tikai tieša, bet varbūt arī netieša šī gadījumā ar kaitēkļiem. Un mēs esam vietā, kur ir, mēs mēģinām tikt galā ar vienu bīstamu meža kaitēkli, kas mums ir parādījies samērā nesen. Nu, teiksim, manā praksē tas ir sākot no 2004. Gada, tad lielākas problēmas 2008. 2010. Un tagad mums jau tā ir gandrīz ikdiena, ka mums ar viņu ir tomēr kaut kā jāsaimnieko. Kaitēkli sauc priežu galotņu sežobu mizgrauzis, maza vabolītē. Nu, tiešām 2 mm garumā, bet dara lielu skādi. Jā, izstāsti, kā viņas dzīvo priedē. Jā, tad kokam uzbrūk šīs vabolītes tēviņi, koks pretojās. Tur, teiksim, 1000 vabolas varbūt iet bojā, bet otrs 1000 viņas to koku pievārē. Un tad nu, atlikušie tēviņi piesaista mātītes, un tēviņi var daudz mirst. Jo katrs tēviņš, tā kā mēs šeit redzam, piesaista 1, 2, 3, 4, 5, 7 šeit, pat 7 mammas šī konkrētā vietā. Pēc kā to? Mums ir zvaigznītes. Zvaigznītes vidū ir vieta, kur satiekās tēvs un mamma, laulības gulta. Un, tā istaba. Jā, istaba. Un tad uz visām malām zvaigznītes satiet mātesējas. Mātes, kuras jau ir nu, apaļotās mātes, graužējas un pa malām deju olas, un tad uz visām pusēm attīstās jaunā paudze. Un katrs tas ir viena mamma to veidojas. Un tad attīstās kāpuriņi iekuņojas, un atkal lido jaunās vabolas. Bet tad kāpuri neko sliktu nedara, grauzējas ir vabolas, tad, kad kāpuri ir izauguši? Kāpuri izmanto resursus, gatavo iegūtos resursus. Tie, kas koks nogalina, ir vabolas. Jā. Viņas kā cēda tās vabolītes? Jā, protams, ir daudz dabiski ienaidnieki, bet ņemot vērā šo vispār to dinamiku, kā viņš attīstās, tiem dabiskiem ienaidniekiem ir ļoti grūti tikt līdzi. Viņi eksplozīvi nu, attīstās. Un tad īstenībā ļoti liela nozīme, cik ir koka veselība, cik viņš ir vitāls. Tāpēc ilgstošie sausie periodi ļoti ietekmē negatīvi kokas aizsegspējas. Un jā, un šī vasara varētu būt tipiska tieši tajā nozīmē, ka bija ļoti ilgstošs karsts sausas periods, kokiem no kā priedēm nav no kā sveķis ražot. Un kāpēc kailcirte? Šī brīdī tas ir zināms kompromiss ar dabu, jo šī ir vispār aizsargājuma teritorija. Bet mums negribas, lai tas kaitēkļus tiešām iet uz priekšu un visas šīs lieliskās lielās priedes nomaitāt. Nu, tad šī gadījumā šeit ir koki nozāģēti. Tās daļas, kurā tas kaitēkļus iekšā ir izvāktas no meža projām, lai viņš šeit neizlido un neturpinātu ēst. Un tā daļa, kur tie kukaiņi nav, tas ir atstāts, lai satrūdētu vai derīgie kukaiņi izmantotu. Bet viena lieta, ko es gribu pateikt, nevajag arī dramatizēt. Kaitēkļi ir bijuši vienmēr daudz un dažādas sugas. Mums jāmācās ar viņiem sadzīvot. Tas ir galvenā ziņa. Un šis ir viens no veidiem, centieniem? Jā, šis ir viens no centieniem, kurš īstenībā ir diezgan veiksmīgs. Nu tā, mēs esam atbraukuši uz vietu, kur ir apskatāma šīs epizodes, es teiktu, tā eksotiskākā varona gan pēc nosaukuma, gan arī pēc savas izcelsmes reģiona, jo Latvijā tā nav gluži ierasta. Un tā ir bīstam cilvēkam. Kas ir šis kukainis? Mēs runājam par zeltvēderu mūķeni. Šis kaitēklis ir diezgan unikāls, jo viņš ir ļoti liels visādājs. Viņš ēd visu. Viņš sāka ar ozoliem, pārmetās uz kļavu, aizgāja uz ievu, iegāja dārzā, augļu dārzā. Un tādā vienā izpratnē viņš ir ļoti liels visādājs. Otrs ir tas, ka viņa tiešām priekš Latvijas ir, nu neteiksim, pilnīgi jauna suga, bet savierojusies pirmo reizi. Faunā viņa mums ir bijusi kā dabiskās izplatības areāla ārējā robeža šai sugai, bet šobrīd viņa ir savierojusies masveidā. Jā, un trešais aspekts, ka viņa tiešām ir kaitē cilvēku veselībai. Kāpriņiem ir indīgi matiņi, ļoti daudz sīki, ļoti sīki matiņi, kurš katrs ir ļoti nu, izraisa alerģisku reakciju.
Nu, vienkāršākā veidā tas ir nozīmē izsutumi uz ādas. Un sliktākā gadījumā varbūt arī daudz nopietnāk, ja cilvēkam ir, piemēram, astma vai kas, tad elpceļos iekļūstot, viņi arī var izraisīt šīs alerģijas, kas jau ir pietiekoši bīstami. Bet saistība ar klimata pārmaiņām, tātad zeltvēdera mūķeni nāk no dienvidiem. Pie mums tā iepriekš bija tāds rets viesis. Jā, pilnīgi noteikti. Ja Eiropā viņi ir parasta suga, tad šeit viņa ir nu, pirmo reizi Latvijā šī savairošanās. Mēs īsti arī neizprotam, varbūt, kā ar viņu pareizi rīkoties. Un, jo, ja viņa būtu mežā, es teiktu, nav būtiski, lai viņa padarbojās, pazudīs. Idrīs, kādā ziņā koki bojā neies, bet šeit ir tas aspekts, ka šeit ir saskara cilvēkiem, un tad jau tas kļūst daudz nopietnāk, un kaut kas ar viņu tomēr būs jādara. Vai Latvijā viņai ir kāds dabiskais enerģijas? Šī savērošanās ilgst jau nu, vismaz pāris gadus, un ir cerība, ka kādreiz atnāks slimība. Parasti šīs nu, radniecīgām sugām, šai sugai radniecīgām sugām, ir tipiski tas, ka tās populācijas sabrūk, kad ierodās vīrusa slimība. Slimības ir parasti tās, kas viņas izbeidz. Konkrēti tas ir kodēla polidrozes vīrusa, tā viņa sauc, kas, piemēram, radniecīgās sugas ir egļu mūķene, ozolu mūķene. Tās ir tas, ka tās populācijas sabrūk. Arī šai sugai šī slimība ir raksturīga, bet šobrīd viņa populācijā nemana, ka viņa būtu. Nu tā, Agni, mēs esam klāt pie mūsu trešā šīs epizodes. Varoņa laikam būtu pārspīlēt teikts, bet egļu astoņzobu mizgrauzes. Jā, tas ir viņš. Jā, tas ir mūsu jau sens Latvijas iemītnieks, bet klimata pārmaiņas tam ļauj kļūt agresīvākam. Es domāju, jā, ka klimata pārmaiņas ir tās, kas šo problēmu mums radīs lielāku. Jo, ja mēs pastumies, kas notiek centrālajā Eiropā, tad, nu, tegliek krājās ļoti grūti. Pēdējās vētras, kas bija 19. Gadā, nu, piemēram, pastumies to pašu Bavāriju, egles ir pilnīgi, visas parkas ir nokaltas un beigušās, un lielas problēmas ir Slovākijā, Polijā, Čehijā. Šeit mēs ar viņu vēl dzīvojam, bet kā mēs spēsim sadzīvot, tas ir iespējams atkarīgs arī no klimata. Samērā laba lieta ir, ka šis kaitēklis meklē labākās, rasnākās egles, un tādā veidā varētu teikt, ka tās jaunākās eglītes, nu, ļauj tām jaunākajām eglītēm augt, kamēr viņas izaug. Nu, tā subjektīvi mēs esam novilkuši strīpu un 50 gadi. Nu, egles vecākas par 50 gadiem ir mizgrauža apdraudētas, līdz 50 gadiem tā viņas aug. Pēc visiem nodarītiem zaudējumiem Latvijā tas kaitēklis numur viens. Klimata pārmaiņas gan tas, ka ir biežākas vasaras vētras, kas sagāž egles, vai arī siltāks vasaras dod labu iespaidu? Jā, pat trijos veidos. Pirmkārt, sagāž kokus, tad, kad tā populācija maza, sagāstījās eglēs, viņš spēja attīstīties, savairoties tik daudz, lai uzbruktu tiem veselajiem kokiem. Otram kārtām, tas karstā vasara ietekmē ne tik daudz to kukaini, cik to egli. Eglē ir mazāk iespēja pretoties, viņai lielāks stress, viņa nespēja saražot sveķus. Un ja normālā gadā šādai eglei vajadzētu, teiksim, 5000 vaboļu, tad sausā gadā pietiek 3000 vabolēm. Jā, un viņš tiek ar to koku galā. Līdz ar to tādā veidā nu, mizgraužiem ir lielāka iespēja darīt to skādi un vairoties. Un trešais ir, ka tas veģetācijas periods pagarinās. Ja mums kādreiz literatūrā runāja, ka mizgraužiem raksturīgi viena paudze gadā Latvijā, tad šobrīd mēs pilnīgi droši varam teikt, ka mizgraužiem Latvijā raksturīgas divas paudzes gadā. Ir nu, tā otrā paudze kādreiz sekmīgā, kādreiz mazāk sekmīgi, bet reti ir tie gadi, kad attīstās tikai vairs viena paudze gadā. Nu, tādā veidā tad, tas klimats arī ietekmē šo kaitēklu. Tātad mēs noskaidrojām, ka meža kaitēklis ir cilvēku izdomāts nosaukums, jo dabā tā vienmēr ir bijis kāds uzvar un kāds zaudē. Bet klimata pārmaiņu dēļ kukaiņi kokiem uzbrūks biežāk un dzīve kļūs grūtāka. Tāpēc turies mazāk.